Vai jūs varat iedomāties, kas notiek ar mazu zaķēnu, kuram iegaršojas saldumi? Viņš izaug tik liels kā kaimiņa mājas lācis, un pat vēl lielāks, un zaķu mājiņā viņam vairs nav vietas. Zaķis bija tik resns un smags, ka zeme drebēja viņam ejot, un no katra soļa ietves plātnes sadrupa driskās kā olu čaumalas. Kaimiņš lācis apstulbis stāvēja pie savas mājas sētas, aiz pārsteiguma pat muti iepletis. Bet zaķis lielais burkāns tobrīd jau devās uz centrālo tortu un kūciņu ceptuvi, kurā pasauli ieraudzīja visi pilsētniekiem domātie kārumi. Viņš bija nospriedis tur uzkavēties ilgāku laiku. Zaķis burkāns ievēroja, ka vairums gājēji viņi ieraudzījuši neskādēļ neatskatīdamies mūku, ko kājas nes. Tobrīd pa ielu līksmi lēkāja baltpūkaina trusenīte. Viņa bija atsteigusies no tālās piepilsētas, painteresēties par vasaras īpašajām burkānu un kāpostu sulas izpārdošanas cenām. Piepeši viņai priekšā nostājās zaķis milzenis. Sākumā trusenīte sabijās ne pa jokam. Neko tādu viņa vēl nebija redzējusi. Tālāk gauži pārsteigta apstājās un sāka raudzīties, kas šeit notiek. Kā redzu, tev pagrūti ietilpt šajā ielā, viņa beidzot rīcošā balstiņā nomurmināja. Jā, šī iela man makantiņa par šauru, zaķis skumji atbildēja. Bet man šķiet, ka tā nav ielas vaina. Tu patiesi esi tai par resnu. Nevar būt, kārumnieks bija pārsteigts. Nu, skaidri redzams, ka tu ēdi par daudz saldumu. Nē, nedomāju viss. Dienas ritumā tikai mazliet iekožu. Bet man šķiet, ka tu tos tiešām ēdi par daudz. Kā tu to zini? Nu, pietiek uz tevi palūkoties. Vai tu esi redzējis sevi spogulī? Nu, ir gadījies redzēt tikai pasen. Pēdējā laikā nevarēju spogulī paraudzīties, tas mūsu mājiņā bija piekabināts pie sienas man aiz muguras. Tā jau domāju. Nu, tev darētu saldumus aizmirst un atkal ēst tikai dārzeņus. Drīz vien tu kļūtu daudz vieglāks. Es uz tādām lietām raugos ar aizdomām. Palūk, mana krustmāte Lūcija centās šitā tapt tievā, ka tas bija to laika, kad es vēl biju pavisam mas un savādi, vai redzi, tas laiks nemaz nav tik sen. Tad nu viņa tā pielikās ar skābētiem kāpostiem, ka pati viscaur piepūtās un kļuva apaļa kā kāpostu muca. Protams, pie visa vainīga šī briesmīgā dārzeņu diēta. Nē, te taču te ir kas pavisam cits. Es zinu īpašo maigo dārzeņu diētu. Tas tomēr skan kaut kā draudīgi, zaķis nomurmināja. Kas par niekiem? Es tūdaļ tev par to visu sīki izstāstīšu. Tātad īpašā maigo dārzeņu diēta. No rīta, tikko pamostoties, augsta duša. Cik augsta! Brokastīs? Viena glāze burkānu sulas un viena kāpostlapa. Otrajās brokastīs? Lēkāšana un paskraidīšana. Pusdienās? Viena glāze kāpostu sulas un jaunā dābola salāti. Launagā stiprāk jāsavelk josta un makariņās. Viena glāze svaiga dābola sulas un viens sarīvēts burkāns. Un pirms gulētiešanas dejošana līdz elpas trūkumam. Un aizmiegot burkānu garša sapņi. Diezin, vai tādējādi? Sākumā tev šī diēta var likties pārmēru stingra, bet pamazām tā kļūs maigāka, trusenīte teica. Turklāt mēs kopā katru dienu lēkāsim un skraidīsim. Diezin, vai tādējādi kļūš tāds pats kā agrāk zaķis šaubījās. Jā, es tam ticu. Un ir vēl šis tas. Vakaros mēs iesim dejot. Tas man ir jāpadomā un jānovērtē. Pat vissliktākās sekas. Tas ir ļoti atbildīgs solis. Bet domāju, nu, kāpēc kāda gada mēs varētu sākt? Mēs sāksim tūlīt pat, apņēmīgi sacīt rusenīt. Satvēris linkā zaķa ķepu un abi aizskrēja. Aizvien tālāk prom no centrālās tortu un raušu ceptuves.
Trusinītes vārds bija Prancuke. Viņa valkāja apburošu baltu kleitiņu ar zilām puķītēm un likās, ka jauniegūtā draudzene ir tikko atskrējusi no ziedošas pļāvas. Vakaros Burkāns ar savu draudzeni Prancuku atkal steidza uz deju klubu, kur abi nodancoja visu nakti. Trusinīte viņam patika aizvien vairāk. Burkāns lūkojās uz viņu neko citu, neredzot gluži kā noburts. Un viņam šķita, ka Prancukas baltais kažociņš ir maigs kā pūkains mākonītis. Prancukai arī patika zaķis. Trusinīte mīļi raudzījās viņa dziļajās spožajās acīs, bet īpaši aburoši viņai likās Burkāna sārtais aiz satraukuma trīsošais deguns. Abi dejotāji, kur cieši lūkojās tikai viens otrā, no malas raugoties, šķita gana dumji. Bet tieši tādi jau bieži izskatās patiesi iemīlējušies. Grāmatas pēcvārdā rakstnieks Ķēstutis Kasparāvičs saka, šī grāmata ir veltīta tieši tiem, kuri kaut reizi ir jutušies pārāk mazi vai sīki. Protams, nevajadzētu uzreiz bez mēra pārēsties tortes un raušus, kā to darīja zaķēns Burkāniņš. Bet maza šokolādes tāfelīte patiesi nevienam nekaitētu. Un es mēģināšu to pārtulkot lietuviešu valodā, bet maža pritele šokolādo tikrai niekam neturētu pakenkti.